No 1. septembra bērnudārzos mācības būs jānodrošina tikai latviešu valodā, bet pamat izglītībā tas ir obligāti 1., 4. un 7. klašu posmā. Līdz šīm izmaiņām palikušas nepilnas divas nedēļas, un jau tagad skaidrs, daudz pedagogu latviešu valodu pietiekamā līmenī nezina, un mācīt bērnus neturpinās, bet citi joprojām strādā tikai tādēļ, ka valodas pārbaudes nav bijušas. Vairāk Vita Anstrate. Šāds izskatās pašlaik aktuālais vakanču saraksts galvaspilsētas skolās. Visvairāk trūkst pirmsskolas izglītības skolotāju bērnu dārzos, vairāk nekā 100 vakanču, bet skolās visvairāk vajadzīgi tieši latviešu valodas skolotāji, turklāt bieži vien tieši mazākumtautību skolās. Ir pārvērtēti cilvēku resursi skolās, visi akcenti likt uz 1., 4. un 7. klasi, Un par gatavību mēs esam ļoti daudz ar skolu direktoriem runājuši, pie kam arī mēs esam devuši diezgan lielu atdevu pedagogu sagatavošanā. Rīgā ir atsevišķi gadījumi, kur arī valodas dēļ pedagogi ir izlēmuši, ka viņi pārtrauks darba tiesiskās attiecības. Aptuveni 20 šādus gadījumus varot nosaukt Daugavpils pilsētā, turklāt attiecībā tikai uz bērnu dārziem. Daļa izvairījušies no likuma prasībām, ieņemot nevis skolotāja, bet skolotāja palīga vai aukles amatu. Un arī pašlaik ne visiem valodas zināšanas ir pietiekamas, atzīst pašvaldībā. Šobrīd mums ir informācija par to, ka mums uz visu pašvaldību ir 4 tādi skolotāji, kas ir pirmsskolā, no kuriem tiešām tas līmenis ir tāds, kur vajadzētu ļoti, ļoti pilnveidoties. Pirmām kārtām īsti viņus nav ar ko aizvietot, otrām kārtām valsts valodas inspekcija nav atnākusi ar savu pārbaudi un nav likus atstādināt. Ja, kā tas pēc likuma šobrīd. Kamēr nepārbaudīs, ļaus strādāt. Lai gan skolās esot krietni labāk, ideāli nav. Protams, ka nav ideāli. Absolūti ideāli un brīva valodas lietošana daudziem nav. Kopš pieņēma grozījumus likumā, kas noteica, ka pedagogs ar nepietiekamām valodas zināšanām darbu zaudē, Valsts valodas centrs nepietiekamu novērtējumu esot 916 pedagogiem no vairākiem simtiem, kas tikuši pārbaudīti, zina stāstīt izglītību. Kvalitātes valsts dienestā. Šo informāciju savukārt mēs monitorojam, un šobrīd tā mūsu rīcība esošo informāciju liecina, ka no šiem 116 manis minētajiem pedagogiem, tātad 35 ir atstādināti, 57 ir atbrīvoti un 24 atrodas pārējošā darba nespējā. Šim mēs turpinām sekot līdzi. Cik darbu pametuši paši, to gan neviens nezinot. Arī pašvaldības savienībā vasaras atvaļinājumu dēļ nesot apkopots, kāda ir reformas ietekme uz personāla izmaiņām katrā pašvaldībā. Šobrīd mēģina visi nodrošināt pirmajām, 4. 7. klasēm šo mācību procesu atbilstoši šīm prasībām, ka jānotiek vislatviešu valodā. Un savukārt, es domāju, ka lielākā problēma būs tad, pēc 3 gadiem, ka pilnībā visiem būs jāpāriet. Šogad tiek meklēti dažādi risinājumi. Grūtāk izlocīties būšot nākamgad, kad mācību process tikai valsts valodā būs jānodrošina vēl arī 2., 5. un 8. klašu skolēniem. Līdz no 2025. Gada šī prasība attieksies uz pilnīgi visiem klašu posmiem. Vita Anstrate, Ivans Millovs, Latvijas televīzija.